apliecinātu, ka starptautiskais ļauj cilvēkiem pašiem apzināties savas kultūru vēsturiskās bagātības, par tām rūpēties pašiem un tad pastāstīt citiem, lai tās aizsargātu. Tas ir viens no galvenajiem UNESCO uzdevumiem. No Latvijas dažādās nominācijās starptautiski atzīt jau ir Rīgas vēsturiskais centrs, Strūvis ģeodēziskais loks, dziesmu svētki, suitu kultūra telpa, Dainu skapis, Baltijas ceļš, Latvijas Nacionālā bibliotēka. Jo mēs vairāk paši sākam analizēt, kas mums ir vērtīgais, jo mēs vairāk arī paši iemācāmies pamanīt un arī faktiski pamanām. Šī iespēja ieraudzīt savas vērtības, kuras ir unikālas un neatkārtojamas, tas ir likušas arī mums mērtiecīgāk identificēt, dokumentēt, saglabāt, arī bagātināt savu kultūru telpu. Darbs pie kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanas ir daudz plašāks nekā tikai iekļaušana kādā sarakstā. Tās ir ikgadējas UNESCO nedēļas, tāpat izveidot sadarbības tīkli, piemēram, bibliotēkas rūpējas par vietējo cilvēku stāstu saglabāšanu, muzeji par dažādiem vēsturiski svarīgiem dokumentiem, bet 20 skolas Latvijā ir UNESCO asociētās skolas, viena no tām Kuldīgas tehnikums, kas atrodas vēsturiskajā Baltijas skolotāju semināra ēkā. Tas, ka mēs šeit esam skola, ir mazāk varbūt svarīgā tas, ka mēs noturam šī semināra būtību cauri vēstures laika griežiem. Šobrīd UNESCO nacionālajā sarakstā ir 8 objekti, kas vēl tiek pilnveidoti, lai kļūtu starptautiski atzīti. Viena no tiem ir Kuldīgas vecpilsēta Ventas Senlajā, tāpat arī Grobiņas arheoloģiskais ansambls kā vikingu laika vieta. Šo objektu pārstāvi atzīst, ka gatavošanās procesu uz starptautisko atzinību ir ieguvums pašiem. Kāpēc mēs esam tādi, kādi mēs esam, un kāpēc mums ir nedaudz varbūt tas skandināviskais miers un kurš kaut kādas cīņas spērs kaut kādos brīžos, jo tas jau viss ir miedarbojoties cilvēku paaudžu paaudzēm ir mūsos. Kuldīgā no tā brīža, ka tā iekļaut nacionālajā sarakstā, mantojuma saglabāšanai pievērsta mērtiecīga uzmanība. Restaurēta senais Velvju tilts, tāpat restaurēta neviena vien ēka vecpilsētā, piemēram, muzejs, galvenā bibliotēka, atjaunota infrastruktūra, izveidots restaurācijas centrs un daudz strādāts pie šo ideju popularizēšanas. Tieši to ceļā uz UNESCO pasaules mantojuma sarakstu Kuldīgā uzskata par vērtīgāko ieguvumu. Ja mēs runājam par pēdējo 10 gadi, tad tas lielais ieguldītais darbs ir tieši iedzīvotāju informēšanā, iesaistīšanā un līdzatbildības radīšanā par to vidi, kādā mēs dzīvojam. Tās ir visas šīs te akcijas, visas šīs izglītības programmas, visi šie labie piemēri un skaidrošanas darbs. Bet, protams, arī līdztekus tam ir šī pilsēta vides pamata infrastruktūras radīšana, lai cilvēkiem būtu šeit ērti, labi, mūsdienīgi dzīvot. Un plus, protams, arī vēsturiskā mantojuma glabāšana un visas pārējās nozeres, kas ir skola, izglītība, biblioteka, muzejs, visi šie tie pētījumi. Pirmais etaps tātad izpētīt, ko sargāt. Otrais etaps saprast, kā sargāt, un trešās jau tās ir šīs darbības. Ik gadu Latvijā tiek rīkot arī UNESCO nedēļa, lai atzīmētu Latvijas pievienošanās pasaules lielākajai izglītības zinātnes un kultūras organizācijai, kas šogad svin 70. Gada dienu. Šai reizei tajā bija vairāk nekā 100 pasākumu visā Latvijā. Centrālais – konference, kas veltīta radošai kultūras mantojuma komunikācijai vietējā sabiedrībā, notika Kuldīgā tehnoloģija un tūrisma tehnikumā. Konferencē tika prezentēta arī UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas un sadarbības tīkla kopīgi veidotā publikācija Radoša kultūras mantojuma komunikācija vietējā sabiedrībā. Šī bija reize, kad pasākuma dalībnieki 2 dienu laikā iepazina ne tikai Kuldīgā paveikto ceļā uz UNESCO, bet arī paši izmēģināja roku radošajās darbnīcās un iepazinās ar komisijas sadarbības partneru skolu, bibliotēku, muzeju un citu organizāciju ieguldījumu vērtību saglabāšanā un popularizēšanā. Šobrīd UNESCO apvieno 195 valstis. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija. Thank you.